Re, viss ēters ir te! Teātra nekad nav tik daudz, lai nevarētu vēl vairāk. Vai vismaz vēl daudzveidīgāk. Šķiet, ka tāds moto piestāv skatuves mākslas festivālam teātris ir visur kuldīgā, kas šajā Kurzemes pilsētā nedēļas nogalē notiks jau 7. Gadu pēc kārtas. Jā, un par šī gada festivālā iecerēto un to, kādi jauninājumi un pārsteigumi tajā sarūpēti, jautāsim festivāla mākslinieciskajai vadītājai un idejas autorei Danai Bjorkai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kāds ir tas jūsu dzīvības kots vai moto, vai kā varētu teikt par šo festivālu nosaukumu? Es kā saku, priekšā būtu visur kuldīgā, bet tas tiešām tā burtiski ir jāuztver, ka jūs esat geogrāfiski visur pilsētā iespiedušies. Tieši tā, jo Kuldīgā nav sava profesionālā teātra skatuves platforma, un tāpēc šīs festivāls veidots ar tādu domu, ka teātri var sastapt visur – kafejnīcā, uz ielas, baznīcā, adatu fabrikā, jauniešu radošajā kvartālā, jebkur pat dzīvoklī, ja būs tāda izrāde, ko varēs rādīt dzīvoklī. Un tā mēs arī 7. Gadu veidojam programmu, ka mēs pielāgojam konkrētus pasākumus konkrētai vietai un cenšamies kuldīdzniekiem, Kuldīgas viesiem un Kurzemes novada vadītājiem un ciemiņiem piedāvāt ļoti augstas kvalitātes izrādes, profesionālās izrādes, kurus varbūt viņi nevar apmeklēt tik vienkārši un viegli, aizbraucot uz Rīgu vai uz kādu citu pilsētu, bieži vien ārpus Latvijas. Sakiet, kā ir aktieriem pašiem? Kā ir aktieriem pielāgoties? Jo profesionālajā teātrī, mēs zinām, ir ārkārtīgi daudz profesionālu nosacījumu. Skatuves, kas peld, griežas, dažādas dekorācijas, scenogrāfija, viss, nu, teiksim, pa nopietno, jā, tautas valodā. Bet te pēkšņi vajag ietilpināties, nu, kā jūs sakāt, kafejnīcā, piemēram. Vai to ir iespējams tā pārlikt tik vienkārši? Nu, protams, ka mēs teiksim Dailes teātra izrādi Elpa, kas tiek spēlēta uz milzīgas skatuves kafejnīcā, neietilpināsim, tāpēc mēs salīdzinām teātra vai kādu pasākumu nosacījumus tīri telpiski un mēģinām tad atrast to piemērotāko vietu Kuldīgā. Bet runājot par aktieriem, kā viņi pielāgojās, ziniet, aktiera profesija ir ļoti profesija, kas pilnā ar izaicinājumiem. Un, ticiet, manu māksliniekiem bieži vien pat patīk iziet no komforta zonas un meklēt šo radošumu izaicinājumu netik ļoti pierastajos apstākļos. Un bieži vien izrādes sanāk vēl negaidītāks un pašiem aktieriem daudz, kā saka, interesantāk piedalīties tādā izaicinājumā. To mēs pa 7 gadiem esam novērojuši. Ko jūs esat novērojuši attiecībā uz to savu publiku? Cik prasīga tā ir? Vai tai pietiek vienkārši iedot teātri? Vai tiešām ir ļoti svarīgs šis te pārsteiguma elements, kā jau mēs vinējām šīs te dažādās vietas, jau droši vien piedot savu knifiņu? Ko tad dosiet, šoreiz? Jā, kas tad šajā reizē ieplānots īpaši? Mēs ievērojam, ka kuldīdzniekiem un cilvēkiem, kuri apmeklē festivālu, ļoti patīk gan klasiskie darbi ir izteikti. Mums bija Andrejs Asokins, šogad būs Ubis Markilēvičs, Sonora Vaice. Un izteikti arī patīk kaut kas jauns, kaut kas ārpus rāmjiem. Līdz ar to mūsu auditorija ir ļoti, ļoti plaša un mēs nebaidamies piedāvāt visu, kas mums liekas interesants konkrētajā gadā. Un šogad mums ir 9 pasākumi, ļoti spilgti. Mums būs ciemos Dailes teātris ar izrādi Elpa, mums būs ciemos Valmieras drāmas teātris ar 21. Gadsimta absurdu izrādi Rinda, mums būs Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris ar izrādi 1900. Leģenda par pianistu pie klavieriem, kā jau minēja pats Uldis Marhilēvičs. Mums būs sajūtu teātris ar dokumentālo izrādi par aizliegtajām grāmatām, un šo izrādi jūs skatītāji varēs baudīt caur sajūtām. Mums būs Latvijas leļļu teātris ar izrādi bērniem, Liepājas leļļu teātris ar izrādiem pašiem mazākiem no 1 gadu vecuma. Cilvēki ir aicināti apmeklēt šo izrādi. Mums būs Kristaps Rasims ar grupu Rupuči, kurš mācīs latgaliešu valodu caur mūziku un jokiem. Mums būs komedija Latvija ar stand-up komediju Neatšķaidīts. Mums būs Sonora Vaice, kas noslēgs mūsu brīnišķīgo festivālu 25. Septembrī. Es ceru, ka es visus tagad nosaucu no galvas. Mums izklausījās tik tiešām, jā. Ka visiem vecumiem un visām gaumēm kaut kas būs. Abrīnojam jūs spēju visu to sarakstu, kāpēc grāmatas tiešām iedot. Paldies, ka iezīmējāt. Un daudzveidība, kā jau minējām,
tiešām milzīga. Visas iespējas Kuldīgā šajā teātra festivālā. Teātris ir visur Kuldīgā. Arī pabūt kādā no trim gaidāmajām dienām. Paldies par sarunu. Paldies par informāciju. Paldies. Gaidām jūs Kuldīgā. Festivāla mākslinieckā vadītāja un idejas autora Dana Bjorka stāstot par šo Kuldīgas teātra vilni.